10, 5, 4, 3, 2, 1 aiziet, 100, labais 2 un paliec, vēl 100, kreisais 3, garš, vēls, caur leju 80, labais 3, tramplīnā un garš. 30, kreisais 2 garāks, 200. Tramplīns vidus plus plus lejā 150. Kreisais 3 ar pusi. Un vaļā kreisais pusotra uz labo pusotra. Un tramplīns pa kreiso plus plus 40, labais 2 ātrs, 100 augšā, kreisais 1, neredz, 200, labā 0, 50, kreisais 2 ātrs, uz labo 2, 3, tramplīnā lēnāks, 20, kreisais 3 ātrs, 50, labais 2, 60 pa kreiso, plus, plus, 100, maz, tramplīns, plus, plus, vēl 100, no labās, kreisais 3 tramplīnā, un vēls kreisais 3, uz labo 2, maz, tramplīns, plus, plus, un labā 0, 200, kreisais pusotra aiz, 200, labā 0, tramplīnā 60, labais 3, aiz 10, kreisais 3, 20, labais 3, uz kreiso 2, 80, tramplīns no kreisās uz vidu 20, labais 3, paliec 50, kreisais 3, 20, labais 2 īsus, kreiso 4, 30, labais 4 ātrs, 40, kreisais 3 un 4 vēls, uz labo 2 un labo 1, caur leju 200, tramplīns maz, kreisēji vidus un vēl tramplīns vidus plus plus, labā 0, caur tramplīnu, vidus met, plus klasika 200. Roters dziļš no kreisās. 5, kreisais 6 atpakaļ, 20, labais 6 atpakaļ, un kreisais 4 uz platu, 200. Labais 2, garš izejā 3, uz kreiso 2. Un tramplīns vidus plus plus 80 lejā, kreisais 2 aiz 20, labais plus 2 uz kreiso 3 garāks, 40, labais 1 uz kreiso 0 un tramplīns vidus mēreni, roters 3 de, no kreisās, 150 tālāk, labais 1, 2, 3, griežas ciet, uz kreiso 2, un augšā tramplīns vidus plus plus, pāri 80, kreisā 0, 40, labais 2 garāks, 100, kreisais 2 un vēl 0, 100, labā 0 īsa un kreisais pusotra. 80 augšā, labais 1 tramplīnā ļoti bīstami, griežas labais 3, 20, kreisais 2 garš, 50, labais 4 aiz, 150, labais 1, 0 augšā un tramplīns maz kreisēji, plus plus un kreisā 0, 60, labais 3, ātrs,
uz tramplīnu pa labo plus plus 50 lejā. Kreisais 3 garāks. 30, labais 3 pozitīvs. 100. Tramplīns no labās uz vidu mēreni. 20, kreisais 3,5 vēls. 10, labā 0. 20, kreisā 0. Uz labo 0. 30, kreisais 3. 40, labais 4. 20, kreisais 4, ātrs. 130, labā 0. 40, kreisā 0, vēl 30, kreisā 0, neredz, uz labo 1, 0, garāks, 200. Kreisā 0, 100, rotors 3, no labās. 200. No labās, kreisā 0, uz tramplīnu, vidus, plus, plus. 100. Rotors 3 no kreisās. 20. Kreisā 0 paliec. 100. Kreisā 0 neredz. Uz labo 0 vaļā. 200. Labais 5. 300. Rotors 2 dziļš no kreisās. 100. No labās kreisais 3 ātrs. 60. Labā 0 200. Droši uz finišu. Aiz finiša vēl 300. Labi, stop. Labs tāds patikās. Jā. Baigi uzlicām tramplīnā.